es mēģinu nodibināt attiecības ar naudu. Uh-huh. Un to, kas man patīk darīt, un noticēt tam, ka tas, kas man patīk darīt, tas arī nesīs naudu. Tur tas bija tas teikums, ko man vajadzēja dzirdēt. Jo mums ir daudz kas nepatikt sevī. Tā skaitā, nu tur kājas vai kas, bet mums svarīgi tā sievišķība izpaužās tanī, kad nevis, ka mēs te sakam, jā, ka es visur esmu skaista, es tur visur esmu apmierināta, man viss patīk, bet ka es vienkārši pieņemu, nu tā, tad man tur ir tādas tās kājas. Nu jā, bet viņas tā, tad man palīdz dejot, viņas man palīdz staigāt, ka, nu tas pats par jebkuru ķermeņa daļu. Paldies Dievam! Ka man visus šos gadus nekad tas nav traucējis. Man nav traucējis, es nevaru teikt, ka nu, tas man ir palīdzējis. Palīdz tas man patiesībā tikai šobrīd, kad es varu pateikt, ka man ir moģņas sāta, kas tur esmu čangaļs un tā turāk. Un tas tagad man sāk palīdzēt, jo tagad es vairāk saprotu, nu, ka tas ir ļoti forši, ka mēs esam savdabīgi. Man patīk tas vārds, un tad sava daba tev ir. Ja? Es sēžu un domāju, es esmu atbraukusi uz Latgali. Tiekam visi runāja čiūriski. Bet tad, kad es pastrādājot un ar saviem tuvajiem cilvēkiem, tātad atbalsta personām, kas ir vairākas, es sapratu, nu, ka tomēr es iešu uz izsoli, tad man bija ļoti jāstiprina sevī šī sajūta, ka es esmu stipra sieviete. Un ir brīži, kad es atkal saprotu, ka es šausmīgi slikti jūtos, un tas bija pēdējā sliktā mana jušanās, bija kaut kāda pusotra nedēļa atpakaļ. Un es sapratu, ka es esmu zaudējis kontroli par to vietu, kas ir mana vieta, mm-hmm. un es zaudēju viņu, tāpēc, ka es pati esmu nodevusi savu skaistumu ideālus. Vai sapratu par to, kas ir, nu, kas ir labi, kas ir skaisti, kas ir un tā tālāk. Sveiki, mīļie! Man ir ļoti liels prieks šodien būt sarunā šeit kopā ar Daigu Latkovsku, kas ir pēc manām domām iedvesmojoša sieviete ar to, kā viņa dzīvo. Daiga Latkovska oficiāli ir modes nama tēma saimniece un dizainere, tērpa dizainere. Un tas, kā Daiga izmanto Facebooku, lai rādītu savus darbus, lai dalītos savos piedzīvojumos, tie skati, tie teksti, tas ir garšīgi, apetītlīgi. Un es ceru, ka Daiga ar savu stāstu par savu darīšanu varēs iedvesmot nevienu vienu no mums. Tā kā visu uzmanību uz Daigu tagad. Paldies! Jā, sveicināt! Es esmu gatava dalīties un stāstīt. Gan augšas, gan lejas. Jā, ļoti labi. Tad varbūt sāksim ar to, kas tev pašai liekas tāds foršs sasniegums, kur tu pat laba nesi? Kur tu esi sasniegusi? Ko es esmu sasniegusi? Jā, tas ir mani liekas. Es šovasar droši varu pateikt un ierakstīt arī Facebookā, ka es daru, ko gribu. Protams, tas ceļš vēl tur grumbuļiem un tā tālāk, bet būtībā tā sajūta, nu beidzot, es tā tiešām jau labi jūtu to savu vietu, kas ir mana tēma, kad es viņu... Esmu joprojām varu veidot, bet es arī esmu tur riktīgi, esmu tenī iekšā, bet tāpat laikā es viņu varu arī atlaist. Es varu nedēļu nebūt darbā un man negriežās te visu laiku skaitītājs. Ja? Es varu darīt citas lietas, bet tāpat laikā nu, just to vietu, kad nu, tur viss arī notiek. Un tēmā, cik tavā apsaimniekošanā ir vai cilvēku vai audumu daudzums? Kas, ko tēmā tu apsaimniekot? Apsaimniekot, kad atveram tēmas durvis vaļā, tad mēs tā arī ir, ka redzam ļoti daudz audumu. Nesmu skaitījis, bet tūkstotiem pāri noteikti ir. Mēs redzam daudz manekenus, tērpus, kleitas. Visādākas citas lietas tur. Un tas ir Jelgavā? Un tas viss ir Jelgavā. Tad mēs zinām, mēs viņus neredzam, bet mēs lielākoties tā tad zinām un satiekam, tad, kad esam gatavi individuālajiem pasūtījiem, tad mēs satiekam meistars, kas ir, nu, faktiski man tāda sadarbības riktīgi partneri. Meistari, jā, kas strādā. Jā, meistari. Un tad ir vairāki profesionāli, kuri ir īrnieki tēmā, kas īrē telpu un dara savu skaistumu kopšanas pasaulē šo te pakalpojumu sniedz. Kas jums ir? Kosmetologi? Mums ir permanentais make-up šobrīd tik ļoti populārais un skropstiņas un priziera meistars, kas darbojās. Un otrā stāvā mums ir pašiem stāv arī semināra zālīte, kuru mēs apdzīvojam vai aicinām citiem apdzīvot, izīrējam uz kādām prezentācijām vai tā.
Tas tā ir tā redzamā puse. Mm-hmm. Un tā ir tā redzamā puse, kuru tad es arī ikdienā nu, darbinu. Mm-hmm. Jā, visi tie rīki, kas man ir, tos es arī darbinu. Un tad pie tēmā pārdod audumus, mm-hmm. jā, un tu tēmā modelē apģērbu. Jā, es modelēju apģērbu ļoti individuāli katram cilvēkam vai arī katru brītiņu, kad ir iedvesma. Nu, dažbrīd viņi sakrīt ar sezonas nomaiņām, mm-hmm. dažbrīd viņi nesakrīt, to nekad nevar līdz galam zināt. Daigu, tēma jau ir 12 gadus, tu teici. Tu līdz oktobrī paliks 12 gadu. Un ir trešais gads, kopš tēma ir tava karaļvalsts. Kas tu biji par sievieti, pirms tu kļuvi par sievieti uzņēmēju? Kāda bija tā Daiga pirms šī te izaugsmes piedzīvojuma? Viņa bija pietiekami traka tik un tā, jo tad, kad es pabeidzu vidusskolu, tad es atceros šobrīd direktoru vārdus, kurš teica, nu, tā ir tā meitene, kas no visiem prasa, bet arī gatava par vēl septiņiem izdarīt. Toreiz es to nesapratu līdz galam, jo man tas likās tāds dabīgs stāvoklis, ka tu nu, šiverēji, ka tu tur stāvi direktoru kabinetā priekšā piketē vai vēl ko dari. Tu tā darīji? Mēs tā izdarījām. Par ko jūs piketējāt? Toreiz bija tie pārmaiņu laiki Latvijā, kad un mēs bijām divplosmu skola un ļoti draudzīgi dzīvojām. Latviešu un krievi? Jā, kurā mēs vietā? Viļānos. Un tad es esmu latgaļīte, jā. Un es parasti tad, kad saku, ka es esmu latgaļīte, es saku, ka man ir sava modņas sāta. Modņas sāta, super! Lūk, un tas tās bija tāds, arī mēs dzīvojām ļoti draudzīgi ar krievu tautību, es nezinu, mēs spēlējām kopā basketbolu tālāk, bet bija tāds brīdis, kad tā nacionālā pašapziņa ļoti sāka mosties, un mēs ļoti gribējām, lai mums skolas pasākumi, lielie pasākumi ir atsevišķi. Nu, tur folkloras no svētki un jā. Vēl kas tādi citi, tur nu, svētki, tur mēs neko nedalījām, mēs vienkārši gribējām atsevišķi, un mums pateica nē. To tik mums vajadzēja dzirdēt tai komandiņai, tur, kas tur rosījās, ja? Nu, ko man bija vakars, es zinu, man mamma staiga apkārt un grozīja galvi, viņa saka, nezinu, vai tā jādara, bet es brīnos, kāpēc mamma mani, nu, neatturēja. Cik tev bija gadi? Nezinu, 17, 16, 18. No, ko jūs tur sastrādājāt? Ko mēs sataisījām plakātus, mēs te nebūsim marionetes jūsu skolas vadības rokās un vēl visu kaut ko. Es neatceros, ko vēl. Un tad ar tiem plakātiem nākamajā rītā stāvējām pie direktora durvī. Mums neviens neizmeta no skolas un tā tālāk, zinu, ka mani sauca tur tajā kopsapulcē pēc makšā. Motivējiet lūdzu jūsu vajadzību, ko jūs nu, paskaidrojat. Tad, ne, teikt, lūdzu motivāciju, kāpēc jūs to vēlaties. Es domāju, kas tas pa vārdu motivācija? Domāju, ko no manis tagad grib, ja? Lūk tā, tāpēc tas trakums, viņš tad ir bijis, acīm redzot, nu, visu laiku iekšā. Kā tu no Viļāniem nokļuvi uz Jelgavu? Es aizgāju studēt, es super truper neparasti pieprasīto visu teicamnieču meiteņu sapni mājturība, kas atjaunojās tikko arī tajā atmodas laikā Jelgavā, un tas likās... Kuri gadi tie bija? 90. Mm-hmm. Un likās... Jo mēs lielākā daļā, mēs varējām visu, mēs pratām visu, nu tā, nu kā tur mēs pratām, mēs varējām visu kaut ko darīt dzīvē. Un tad brīdī, no Viļāniem uz Jelgavu? Jā, tad es uz Jelgavu, bet Jelgavā jau mana māsa studēja. Tāpēc man tā atciņa drusciņa iemīta. Un man nebija nekādu šaubu, ka man vajag to mājturību, un līdz ar to tos 5 gadus mēs izplosījāmies riktīgi par to mājturību. Ar darīšanu mēs atkal darījām visu, audām, mācījāmies par govju, kopšanu, bitēm un krustdūrienus izšuvām, un es nezinu, lauksaimniecības praksēs bijām, bet arī ļoti tiešām daudz rodarbus darījām, un tas uzstādījums tur skolotājiem, pasniedzējiem toreiz bija tāds. Ja tu to nevari vai negribi, vai tev nav materiāla vai kā cita, aiz tevis vēl stāv rinda, tu vari to nedarīt. Tad mēs visus tu... Ej prom, jā? Ej prom! Jā, tevi te neviens netur. Un, tad, un otrs bija tāds, ka tev ir jābūt ļoti radošam. Ja visi brilles liek šeit, tad tu tās brilles uzadīsi uz džemperu aizmugurs. Nu, pēc jā, principa. Jā. Jā, tātad tev ir visu laiku, nu, vismaz es to dzirdēju, varbūt, ka citi to nedzirdēju, bet tas bija tas, ko es dzirdēju, tās divas lietas. Tātad, nu, tad tu dari, nu, tātad es tur, lai tu darītu. Un otra lieta, tātad tev vienmēr ir jāizdomā. Mēs, kā tādā zinu, kompozīcijā, mums bija uzdevums dažādās līnijas, svītras, mm-hmm. un es aizrāvos ar to, ja es sapratu, ak, dieniņās, tiešām līnija taču ir knaģīša, tas veļa šņorītas ar biksītēm krekliņiem. Līnija tur ir tie putniņi, kas sēž uz vadiņa, jā, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā mājturība deva tikai tādu lielu
nu, tādu radošās domāšanas tādu virpuli uzdzina, ko es varēju savukārt likt tīri praktiski darba pieredzē, pēc tam strādājot bērnu jauniešu centrā Jundā, jo no manis vienmēr gaidīja kaut ko jaunu, kaut ko neparastu, ja es atbildēju par izstāžu zāli. Tā ir skaitā, bet daudz lietas vēl paralēli darīja, un tad man arī vienmēr bija jāizdomā. Ja bija keramikas darba izstāde, tad man bija kaut kas jāizdomā, kā tos bērnu darbiņus izlikt. Es atceros, kā tagad taisīju mākonīšus griežu, karināju griestos, liku tos keramikas darbiņus uz mākonīšiem un radīju pasauli un stāstu un trenēju visu laiku. Tad man, es gribu, ne tikai vajag, bet nu, kā es gribu, jo tas diktīgi lielu baudu dot, tad kad tu nu, mēģini izdomāt, kaut ko izdomāt, un tad tas process, viņš ir tik aizraujošs, un kad ir rezultāts, tad tu vispār esi pārlaimīgs, ja. Bet Jundā tu vadīji ko? Es biju metodiķi un vienu brīdi, un tad es biju direktora vietnieca jauniešu darbā. Un tie jaunieši kāda vecuma? Nu visi, jo Junda vispār ir pilna arī šobrīd. Bet tas ir Jelgavā tieši? Tas ir Jelgavā, jauniešu centrs, jā. Jauniešu centrs, un tas arī tāda pilns ar visa vecuma bērniem, tas jauniešiem. Pēc skolas viņi nāk, pēc jā, tajā skolas, laikā. Jā, ļoti daudz tādas pulciņi un ārpus pulciņi. Un tur tev bija rītīgākā priekšniece, jā, jā, jo es raudu, biju reizi, kad es raudāju, jo, man bija uzticēta kaut kas izdarīt, kuru man likās, ka man ir laiks to izdarīt, un es, nu, kad es varu izbraukt no pilsētas, kaut kur tur braukt, tur ātrāk, es nezinu, autobusu vai kā. Un man pateica, ka nekā, nu tā kaut kā, nu, ka tev tas ir jāizdara. Un es zinu, ka man ļoti tā kā sirds sāpēja, jo es zināju, ka es to gribu darīt, bet es to biju atlikusi uz vēlāku laiku, bet tāpat laikā, un tas bija no otras puses tāds, nu, ļoti pamatots prasīgums. Forši es paraudāju, nu kā, ja? Un man ļoti bieži bija tā, ka man arī sāpēja galva kaut kādos pasākumos vai tā tālāk no tās pārslodzes un no visa, kas nāca, zin, visi tur parkā tusē, ja, tur jau bauda, tur, un es jūtu, man tā sāp, nu galva, ka es nevaru. Nu, protams, nu spriedzi, tas viss bija blakus stāvošs, ja, nu tur ir tā kā kristika piribaršķits pārdozēt, ja? Pārdozēt arī šobrīd. Man ir ļoti viegli, es tagad cenšos ļoti tā kā, man liekas, tā kā uguns no manas plūst, bet ja vajadzētu, es varētu varbūt arī mēģināt mierīgi kā līdeciņa peldēt, ja? Bet un līdz ar to tā pārdozēšana tāda, ka tu esi tā kā augšā un lejā un augšā un lejā, un tagad es viņu mēģinu vienkārši tā kā mācos, nu, līdzsvarot. Tad, kad tu no Latgales aizbrauc studēt uz Jelgavu, tev bija kaut kādi, es nezinu, kompleksi pārdzīvojumi, ka tu no turienes? Sākšu ar to, ka vidusskolā un arī studiju gados es vispār varētu teikt, ka es vispār biju kompleksaina. Par ko tu kompleksoji? Pirmkārt, es kompleksoju par savu izskatu, par savām rastnajām ciskām. Ā, ok. Šausmīgi. Arī tagad man viņas nevisai, nu, palīdz man, bet tā kā es zinu, kad man vajag pieņemt, nevis patikt. Tad ir ok, tad es to tad, trenēju. Tad, ja tu savas ciskas var vienkārši pieņemt. Jā, es biju uz vienu ļoti fēnu lekciju pie vienas psihoterapeites, kas ir sievišķība. Mm-hmm. Tur tas bija tas teikums, ko man vajadzēja dzirdēt. Jo mums var daudz kas nepatikt sevī. Tā skaitā, nu tur kājas vai kas. Bet mums svarīgi, tā sievišķība izpaužās tanī, kad nevis, ka mēs te sakam, jā, ka es visur esmu skaista, es tur visur esmu apmierināta, man viss patīk. Bet, ka es vienkārši pieņemu, nu tā, tad man tur ir tādas tās kājas. Nu, jā, bet viņas tātad man palīdz dejot, viņas man palīdz staigāt. Ka, nu, tas pats par jebkuru ķermeņa daļu. Nu, tajās vidusskolas un studiju gados, man liekas, ka es varbūt biju vientuļa savā ziņā, jo man nebija tāda cilvēka, kam turēties pie rokas, un kurš man, nu, kurš kaut kā man, nu, draudzenes tas jā, bet tu netici arī draudzenēm. Ja man būtu varbūt uzreiz štucers, nu, iemīļotas tur kavalieris, visu laiku blakus jau tur kopš vidusskola laikam, iespējams, arī būtu savādāk. Bet man arī tā nebija. Man biežāk bija tā, ka man tos puišas gribējās, lai viņi man dancina, ja? Bet viņi nedancināja man tad, kad es gribēju, lai viņi man, un tā tālāk, un tā tālāk līdz ar to. Nu, tas bija tāds nu, kompleks savā ziņā, kuru, nu, varbūt, paldies Dievam, es kompensēju ar savām tām citām nu, izdarībām. Jā, jo, nu, tā jau ir. Ne, tur to dagošo pagalīti, mēs tā kā pagrūžam malā un iededzinām citu lāpu. Es biju tagad salidojumā savā Viļānu vidusskolā šogad aizbraukusi, es sēžu tais vinīgajā un klausos visu, ko tu runā, ko dzied, ko stāsta, kur tu kavējās atmiņās. Pasākums ar vietu uz beigām un es īsti nevaru saprast, kas ir tā sajūta manī, sākumā kaut kas nav kārtībā.
Nu, tad es parunāšu latgaļiski. Es sēžu, domāju, es esmu atbraukusi uz latgaļi. Dekam visi runāja čivuļiski. Dekam, nu, visi tī, kas uzastojās, kas to saļidojumu voda. Un es saprotu, ka pat arī tajā viņu prezentācijās tur pavīt tas, ka mūsu skolai kaut kur kaut kādā konkursā mēs neesam uzvarējuši, jo nu, mēs tur esam tur no Latgales vai kaut kā. Nu, tā sajūta, ka viņa ir dzīve. Es domāju, paldies Dievam, ka man visus šos gadus nekad tas nav traucējis. Man nav traucējis. Es nevaru teikt, ka nu, tas man ir palīdzējis. Palīdz tas man patiesībā tikai šobrīd, kad es varu pateikt, ka man ir moģņis sāta, ka es tur esmu čangaļs un tā tādāk. Un tas tagad man sāk palīdzēt, jo tagad es vairāk saprotu, nu, ka tas ir ļoti forši, ka mēs esam savdabīgi. Man patīk tas vārds. Nu, tad sava daba tev ir. Jā, tu esi savdabīgs. Nu, nav stāsts par to, ka tu esi jocīgs tādā. Nu, izpausmē, ka tev jābrauc tur, ar kuru tur autobusu līdz kuram galam. Jā? Bet ka principā, ka tu dzīvē esi savdabīgs un ka tu to savu dabu... Nu, Taisni var viņu tā kā audzēt vairāk, nevis izvairīties no tā. Protams, ja man tas radītu diskomfortu un būtu kaut kādas situācijas, kur iespējams man kāds pateikt, nu, zini, šitā bāba latgaliete, ja? Es pieļauju, ka man izskrietu cauri visam un es nezinu, un droši vien man tur būtu visa emocijas, tur, gan dusma, gan arī mazvērtība kaut kādu tā tālāk, bet es zinu, ka es pēc tam nopurinātos, es noskurinātos, izpūstu gaisu un teiktu, ej, Pī. Nu, kaut kā tā. Jā. Daiga, bet tu teici sava daba. Tad kuru savu dabu tu iemācījies pieņemt un tagad redzi pat kā spēka pūtu, kas pirms tam varbūt bija, nu nezinu, vai tas ir labi, ka man tā ir. Kura sava daba tagad ir tava spēka avots, nevis kaut kas par ko kautrēties? Droši vien, ka arī darīt savādāk. Nu, Tas ir savādāk, tas tik un tā mums katram ir savs, tāpēc, ka tas, ko es daru priekš manis savādāk. Ko tu dari? Ko tu dari savādāk? Vismaz, kur tu es jūties? Domāju, ka tieši tas moments, kad es varu darīt tā, kā es gribu, vai vismaz centies izdarīt tā, kā es gribu, jo mani ļoti kaitina bērnu dārzi, tur skolas ierastās un tā tālāk, un ir kaut kādas lietas, kuras es nevaru apiet, bet ka tanī visā es varu tik un tā izdarīt savādāk. Ja pat arī mani močīs par to, ka mans bērns atkal ir atnācis vēlāk uz bērndārzu, nu šis ir sāpīgais jautājums. Jo jūs esat gulētāji. Jā, nu mēs esam, protams, mums no rīta mans princips ir tāds, man nekur nav jāsteidzās, vispār nevienam nekur nav jāsteidzās. Nu tā, es esmu mamma savam bērnam, nevis bērndārza audzinātāja vai skolā skolotāja. Un, protams, tas ir grūti, un tas mani arī šorīt atkal es jūtu, man sirds tā kā, nu, atkal sāk drebēt, un es saprotu, ka es nepieņemu to sistēmu kā tādu, un ka man tas ir grūti, un man riebjās ļoti, ka man ir jāved tas bērns uz bērnu dārzu, un tā tālāk, un tā tālāk, bet es domāju, bet Daiga, tu iedomājies, ka arī tas bērnu dārzs ir tas, nu, tik un tā viņš tādā, ka tas bērns tādā gaišā kūniņā, par viņu tur rūpējās, nu, cilvēki tā kā viņi rūpējās, un, bet tā nav visa viņa pasaule. Un tu gan savās domās vari būt viņam blakus kā tas saudabīgais, kurš ved viņu pie rokas, tev pat nav jābūt viņam fiziski blakus. Un otrkārt, man ir pēc tam tik un tā ļoti daudz laika, lai darītu tā, kā manam prātam vai sirdī liekas labāk pareizā. Un tā visu laiku dzirdot kaut kādas sajūtotos impulsus, kad es to nedarīšu, tāpēc, ka tā nedara tā, ja? Tas ir... Tu gribēji to darīt. Kas Laurē šodien ir 1. septembris? Nu tādā ziņā, kāpēc man Laurē būtu jādāvina gladiolus? Viņš taču neiet uz skolu. Man ļoti patīk. Kādas, ja? Nu tā, bet es jūtu tad, man gribas to izdarīt. Tā, tad es mēģināšu to izdarīt. Nu nesanāks izdarīt, tā tad nesanāks izdarīt. Vai, nu, tu pats nolēmi, nē, es nedarīšu, tāpēc, ka tas tiešām ir saudabīgi pārāk, ja? Nu, tas ir tad tavs lēmums, bet to tu esi, pirms tam esi apdomājis, un tu esi nolēmis, ka tu vai nu darīsi, vai nu nedarīsi. Kas ir bijis grūtākais tavā ceļā uz tavu moģņas sātu? Es domāju, ka grūts bija tas, ziniet, es viņu varētu asociēt ar tādu purva brīdi, tie kaut kādi pirmie gadi, kad es zinu, ka es tā kā, es gribu to darīt, bet tur visu laiku ir vārdiņš it kā klāt. Nu, it kā gribu darīt. It kā es zinu, kā darīt. It kā man sanāk. Bet kas tad notika tā tīri praktiski tavā darbā? Nu, praktiski,
Es domāju, ka tos 3 gadus atpakaļ, kad dzīve iegriezās tā, ka es uzzināju, ka mana vieta, mana tēma, kur vienalga kā, bet tvanā vai saulē vai kā es esmu darbojusies vai gozējusies. Ka... Tu jau 9 gadus tur biji strādājusi. Jā, un ka viņi tiek likt uz izsoli, nu tur konkrētu iemestu pēc. Un pirmais moments bija tāds, kad, Dievs, lai notiek, kas notikdams, nu visas, nu, tas ir, manuprāt, tas maldīgais, nu, domu gājiens arī, tik pa laikam manī viņš tāds ir, nu, es ļaušu, lai plūst, kā plūst. Nu, kā notiks, tā notiksies, taču, nu, no normāli, tā lēmts, tas taču ir tik sievišķīgi, nu, ļaut, lai viss pats pa sevi notiek un tā tālāk. Un, tad, un tajā brīdī, tad es sapratu, ka man vēl akus ir nu, tieši vairākas sievietes tās bija, kuras man tā kā, nu, Daiga. Nelaidi, ja? Nelaidi. Un, gal, nu, tā kā lika man visu laiku saprast, ka tas, kas tev šobrīd ir, nu, ka tas ir tik daudz, un ka, nu, nu, ka tas reāli arī var no viss turpināties, ka nu, nu, vajag iet un darīt. Ja? Mm-hmm. Lai gan es pirms tam gāju un darīju attiecībā uz saviem tērpiem, tur kolekcijām. Tad, tu, tad tajā iepriekšējā posmā, tos 9 gadus, tu biji atbildīga par to, kad ir tērpi, ka ir audumi, ja? Principā es biju tā kā arī atbildīga par visu. Nu, tur tas tāds ir tāds, nu, tāds sarežģītāks, mm-hmm. viņš ir tāds komplicētāks. Es tik un tā biju atbildīga par visu, bet tāpat laikā, nu, netik ļoti, varbūt tās, nu, netik, arī netik juridiski. Tad tas stāsts par izsoli ir? Tas stāsts par izsoli ir tāds. Tad līdz šim man, tad, kad es uzzināju par izsoli, tad, nu, pamatā, nu, Daiga reāli nobijās, nu, nu vienalga, kas labāk ir atmest visam ar roku un sākt kaut ko jaunu, jo, nu, skaidrs, ka es sāku kaut ko jaunu varu, es tur esmu pietiekami jauna un vēl mēs nekas cits. Bet, un, bet tad, kad es pastrādājot ar saviem tuvajiem cilvēkiem, tātad atbalsta personām, kas ir vairāk, kas es sapratu, nu, ka tomēr es iešu uz izsoli, Tad man bija ļoti jāstiprina sevī šī ta sajūta, ka es esmu stipra sieviete. Kā tu to stiprināji? Kā es to stiprināju? Mm-hmm. Un viena lieta, tas bija daudzas vizualizācijas arī, ko man ieteica man Anita, kas ir tāds mans skolotājs ārpus materiālās pasaules, bet kas ietekmē materiālā pasaule. Lūk, un tad es vizualizēju pirmkārt to savu vietu, tātad, ka es esmu tur iekšā, es esmu šīs vietas saimniece, karaliene, kaut gan vārds karaliene man nepatīk. Jā, bet tajā brīdī viņš tev derē. Jā, nu viņš derē. Un es esmu iekšā, ēka ir gaiša, tātad piepildīta ar nu, gaismu, ar darbību, tātad ar, nu, ar enerģiju. Un es, kad tagad redzu, es redzu apkārt tumšs, jo ļoti bieži, tas arī tas bija tumšais periods, tas bija pirms Ziemassvētku laiks un janvāris tikko. Un es arī nu, vizuāli es redzu, ka apkārt ir tumšs. Bet tad es šeit esmu, un tā ir mana māja, un nevienam te nav nekādas darīšanas. Un tas bija, tā bija tāda vizualizācija, un arī es ļoti daudz rakstīju. Es rakstīju gan tās savas bailes ārā, gan katru savu nāju. Dienu, katru, katru dienu. Tas bija tieši, tas bija mērtiecīgākais posms manā dzīvē. Es nekad neko tik mērtiecīgi neesmu darījusi. Tad tu no rīta tā sēdies un sāki rakstīt Nē, vai šaubu brīžos? Pēc noskaņas, jo tāpat laikā rakstīšana ietvēra arī savu to... naida, dusmu, devu, jo es biju dusmīga uz ļoti daudziem cilvēkiem. Tad tu paņēmi savu kaut kādu piezīmu grāmatu vai vienkārši Jā, viņa bija, pa lielam bija viena konkrēta, kuras es vairāk rakstīju, jo es paņēmu pirmo reizi mūžā kaut kādas 4 brīvas dienas. Es aizbraucu projām no pilsētas. Kuriem tu brauc? Es aizbraucu tur aiz Gulbenes vēl pie pazīstamiem tādā ziemā pati kurināju pirtiņa sēku. Aha, tā kā noīrēja, ja? Jā, jā. Un paņēma savu rakstāmos līdzi? Paņēma rakstāmos līdzi, jā, un tad rakstīju, jo visu, jo tas dīķis bija jāpasmeļ tukšāks, un tas dīķis, kas bija pilns arī, ar, kā es jau minēju, ar tām duļķiem visiem. Un tas dīķis ir tā kā tavas sliktās emocijas, jā, tu domā? Jā, nu, es mācos dzīvē nesaukt neko par sliktu. Jā, nu, labi, paldies, destruktīvas emocijas jā, varbūt tās, tev traucējoši tajā brīdī. Jā, es pilnīgi droši varu pateikt, ka man, arī manī šobrīd joprojām ik pa laikam uzplaikusnī dusmas, neapmierinātības, kaudība, bet es viņas redzu, nu,
vai redzu gandrīz vienmēr, mm-hmm. vai redzu pēc kaut kāda brītiņa. Un tad tu esi aizbraukusi ar saviem rakstāmajiem? Jā, un tad es rakstīju. Un mērķis, mērķis tam braucienam bija kāds? Pirmkārt, iztukšot to savu neapmierinātību un šo situāciju, ka tādu es vispār tādā esmu nokļūst, es esmu pelnījis tur mūžīgi dzīvot, mūžīgi gulēt uz lauriem. Tad netaisnība ar to, ka kāpēc man ar ko tādu jāsaskarās, tas man, ir atņems manu, man atņems Protams, manu nozars. Protams, jūs tādi nelieši, bezkaunīgi. Nu, tad ko tu darīji ar tām personām uz papīra? Ko es rakstīju visu, kas nāca prātā. Tad vienkārši ļāvi, lai Jā, nāk. Tas nāk prātā. Tas nāk. Pastarp ir asaras un raudāšanas un sirds ņaudzās. Un, vienkārši tas, ko es no tevis mēģinu dabūt kas... metodi citam cilvēkam, kuram ir tāda situācija. Tad izstāst tā, lai tas cilvēks nu, saprot. Es jebkurā arī šobrīd situācija, viņas ir mazākas, mm-hmm. nu, kā situācijas, varbūt mazākas sabiezējumi. Mm-hmm. Bet es jebkurā gadījumā... Slūžām ir jālaiž slūžas vaļā, mm-hmm. jo tad, ja te jau ir nosēdies un tu tikai saki, nē, es domāšu gaišas domas, es domāšu pozitīvo, nē, šito es neredzu, par šito es nedomāšu. Bet tu taču jūti, ka tev nenāga te stāv, te vai kur viņš te stāv, tu jūti, ka tevi nu, ir, bet tu nē, tad nē, mīļā, nebūs nē, tātad vaļā slūžas, tātad kas tad ar tevi ir? Tev riebjās tas, un visi skaļākie vārdi, kuri varbūt pat ietveras pat savu veidu rūpības dažbrīd. Un tu to raksti uz papīra? Es rakstu tos papīra. Tu raksti, kas tev te ir iekšā? Jā, es rakstu, tātad, bet nu, var arī viņus izrunāt. Nu, kādam vieglāk ir. Es rakstīju lielākoties. Tu man rakstīju, patīk uzrakstīt. Es neieredzu tas tur tā. Jā, vai tu man esi apriebusies ar to, ka tu dari šitā vai tā. Tā ir, tā, tu teiksim, man ļoti nepatīk, ka tu esi to vai tā tur darījusi. Jā? Un tu un vispār ļoti, tādu un šitādu. Jā, un vispār es tevi negribu ne redzēt. Un vispār nenāc man neklāt. Nu, tas ir es, tas, es ko tu raksti visu. Jā, bet es tu tā raksti visu. Bet būtībā, jā, jo tad... Tad taisam tās lūžas vaļā un izrakstam visu, uh-huh. jo mums citreiz man pašā ilgu laiku bija kauns par to, ka man ir tik daudz tādu riebeklību. Kāda tu sliktā vai ne? Kāda es sliktā Nevis izrādās. Tāda ēteriskā labā būtu. Jā, ko visi redz pa lielam. Tātad redz, ka nu, Daiga vienmēr tur ir smaidīga, laipna tur. Un tad, tāda ragana pēkšņi. Šausmas. Jā, es jau priekš paša to jau tik un tā neviens nezin, ko es tur daru. Nu, bet tā. Pašai saprast, paša... jā, manī tas ir, un jā, vēl es tam tu, ļauju un, vaļu. Jā, un ļauju, un tad pieņemt. Labi, mīļa, mīļa. Un ko tas tev deva? Tad, kad tu ļāvi sev šitā izārdīties. Tad, kad es izārdos, tad es ieraugu vispār, kā priekšā ir gaisma. Hā, tad es uz šito tādu ūdeni tur tā tad izskalinājusi, viss nosēž, un tad viņš nosēžās dabiskā veidā. Nevis, ka viņš ir viss tā kā tādos kunkuļos sagriezies, jā, tur ar visām tām nu, destruktīvajām emocijām, ka viņš viss tur tāds ir pilns. Bet tu esi tad visu šito te cēlis, tā kā caur sietiņu sijājis. Viņš nosēž, nu, nezinu, nosēžās. Tu bet, tagad sarakstīji? Nu, sarakstīju. Un tad Brauc es... Brauc mājā. Droši vien, ka es tur arī rakstīju, ko es vēlos. Mm. Es rakstīju, ko es vēlos. Tā kā mērķis man bija tātad šis konkrēti mājas pirkums, tad es rakstīju visu attiecībās to, kas man ir nepieciešams. Un es rakstīju, ka man ir nauda. Es praktizēju to teikumu un domu formu, kas ir tātad, ka man jau tas ir. Mm-hmm. Tātad nevis man būs nauda, bet man ir nauda, par ko nopirkt māju. Tā ir mana māja, jā, es tur esmu saimniece, nu vai tad es veidoju to jauno pasauli, mm-hmm. kad man tas ir. Mm-hmm. Līdz ar to tas jau process turpinājies, un arī šobrīd viņš turpinās, viņš ir savādāks. Bet tad, kad es izlasu, ka Facebookā kāds ir ierakstījis, man ir skumjas, man ir nežēlīgas skumjas, ko man tagad darīt. Mm-hmm. Tad tas, ko es arī atļauvas nesen iekomentu, saku, ļauj tā skumjām rīktīgi būt, nu tā līdz mīlēm, mm-hmm. Nu tad izskumdinies, nu tik ļoti, ja tev skumjās gribās kliegt, tad tu kliedz, ja tev gribās raudāt, ja tu vari atzīt sev, ka tu esi bezspēcīga, ka tu esi nekam nederīga persona, un tā tālāk, tad tā, nu cik vien atklāta tu pret sevi vari būt vai trenējot to atklātumu pret sevi, tev nevienam ne par ko nav jāatskaitās, nevienam nav nekādas darīšanas. Vai tevi neliks pie kaut kāda ģenerālā kauna dēļa, kad viņa atļāvās būt bēdīga? Vai nav vairs ne tādi laika, nekas tā. Tad faktiski mums katram ir iespēja paiet malā un izdarīt to tā arī, nu, lai citi to neredz. Ja mums ir draugs blakus, vai tas ir vīrs, vai draudzene, vai nu, kāds skolotājs ja, nu, ar lielo burtu, vai ar mazo
nav svarīga. Un tu tagad arī tam ik pa laikam, kad tev uznāk, tu ļauj tam notikt. Jā, es cenšos. Vamājies laukā. Jā, jā, bet tas, paldies Dievam, tiešām tas ar vien mazāk un mazāk notiek. Tas, ko tu izsapņoji, kā tava tēma izskatīsies? Cik ir no tā, kas ir piepildījies? Zini, kas tev piepildījies 100%, bet varbūt pat vairāk procentīgi. Kas ir piepildījies? Mana tēma ir mana tēma, mm-hmm. tā ir mana māja, un es tur varu darīt, ko es gribu. Šī māja ir gaiša, iekšēji tiešām gaiša, visos gada laikos. Un šeit ir cilvēki, kas ir mans karapulks, kas ir ar mani kopā. Kādu laiku atpakaļ, es varu pasāstīt, jā, kādu laiku atpakaļ es vienā sarunā ar sievieti arī, kultūras nav vadītāju, viņa stāsta par to, kā viņiem tur vakaros, tur visi cilvēki no tur pagasta, nu, saplūst no tāda maza miestiņa, visi cilvēki tā kā no skudriņas saplūst uz tām kultūras nama tautas nama aktivitātēm. Un tanī brīdī es sapratu, vai cik tas arī manī dziļī nostrādā, un es atkal uztaisīju bildīti, un es viņai saku, es arī gribu, lai es tēmu tā kā skudriņas uz gaismas pili plūst. Un tā ir tādi kādreiz dzīvē brīži, ka mēs tā kā tiešām to savu vēlmi varam tā tik dziļi pateikt, kad pat aizmirst, bet es gan viņu neaizmirsu. Es ik pa laikam pat atgriezos. Un līdz ar to tātad es esmu ieguvis to vietu, ķerot to savu sajūtu, ko es gribu darīt. Es noķeru to, ka es gribu, lai ir tās radošās darbnīcas, it kā radošās darbnīcas šobrīd ir modas lieta. Un visas tās radošās aktivitātes, bet tepat laikā, bet tas man ir tik dziļi iekšā, es pat to mājtarību esmu pabeigusi, un pirms tam visas rodarbas darīs tā tālāk, un es zinu, ka sieviete ar visām sīkajām lietiņām, tur spalviņām, nezinu, āķīšiem, un visu kaut ko var tik daudz ko izdarīt un iepriecināt sevi pārējais, saprat, Dāga, es arī gribu. Es gribu, es pati varu viņus vadīt, bet es viņus nevadu. Un tad tavas radošās darbnīcas arī ir saistītas ar to, kas mums uz galda stāv? Spalvas vispār, mums ir viena meitene, kas taisa sapņķērā, es darbnīcas taisa, dažreiz liek tās spalvas, bet nemazāk spalvas ir manas personīgais aizrāvījums. Tāpēc arī tavas dzērves ir ar tādām spalvām izšūtām. Dzērves ir ar spalvām, un šovasar es atklāju, ka brīnišķīgi ir ielikt matos. Jā. Es labi ielikt. Un tad radošās darbnīcas jums ir par ko? Par visu ko. Ko gribam, to daram. Un ko jūs esat darījuši? Nu, mēs esam, man ļoti patīk tīt mandalas. Nu, viss dīvainas kan tīt mandalas, vai aust mandalas. Bet man tas ļoti patīk. Tās no dzīves, ko tā esi. Jā, es esmu arī savu telpu papildinājis, un tur ir gan process, gan rezultāts. Ginta, kas ir mans arī sadarbības partneris, viss kaut ko tur var izpērļot un piešot, izšot un tā tālāk. Un meitenes un dāmas nāk darīt to līdzi. Jā, viņas nāk darīt. Tā tas radošā darbnīca var sākties. Varbūt pat stundas laikā ir lietas, ko var izdarīt, jā, bet var darīt arī visu dienu. Un tas ir vakaros? Tas ir lielākoties vakaros. Dažreiz sestdiena, un sietspiede ir mans jaunais aklājums. Es arī varētu visā tā sietspiedē apdrukāt. Jā. Visu tur. Un samēsturot tur kopā. Tad tu dari lietas, kas tevi pašu sajūsmina, un tad tu paver durvis, nākiet, kam vēl tas interesē. Te ir vieta, kur mēs varam radīt. Jā. Tā tas izskatās ideālai bildītē, bet tā kā Daiga joprojām nav ideālā un perfektā, tad arī šī durvi pavēršanas tajā momentā ir arī sprostiņa, kurus man ir uzdevums ieraudzīt. Piemēram, es tā tas iedomājusies, ka tiešām šito... Glaznot patiks visiem, mums ir glaznošanas traki laba tāda viena kompānija, bet viņa tā kompāna papildinās. Es esmu iedomājusi, ja tieksim, ar glaznošanu tur viss notiek. Bet, nu, piemēram, ka tagad, nāciet visi glaznojiet, mēs visi esam saradījusi, vieta ir, uz ko tās, nāciet, bet iekšā es jūtu, ka, bet tu jau nemaz netici tam, ka tev atnāks. Tu pati netici. Jā, es taču nemaz neticu. Vai arī... es taču nemaz negribu tik bieži vakaros būt no ģimenes projām. Ko tad tu baigo plānu uztaisīt? Tagad nāciet tik visi jebkurā laikā? Kādā jebkurā laikā? Tu jau tur esi pāris spāniņas nozāģējusi. Ja? Tā, tad varbūt es varu pārfrāzēt. Ja, savādāk tātad tur nebūs jebkurā laikā un viss un tā tālāk. Jo, tur līdz ar to, kā ir aizķeršanās, tā lieta var neaiziet un nesniegt arī to gandarījumu. Jo jēga man to darīt arī radošās darbnīcās, jēga man ir to darīt. Tāpēc, ka man tas process patīk, es gūšu gandarījumu un es redzēšu, kā citiem tas patiks. Jā.
Vai arī sarunu vakaru sievietēm es iesāku pagājušajā gadā. Ko jūs darat tajos sarunu vakaros? Kāds izpaužās? Es labprāt paaicināšu arī Lauru. Es atbraukšu. Jā. Un es uzrunāju, vai mani uzrunā kāda sieviete. Lielākoties es tāds sieviešu mīlētājs esmu. Es arī. Jā. Un kaut kā vieglāk. Vai ne? Ka vīrieši prasa, vai tā kā, kas ar drēbēm vīriešiem, es saku, lielākoties mēs apģērbjam sievietes ar vīriešiem, savādāk, jā, mēs varam izģērbt trīs. Sievietes apģērbjam, vīriešus izģērbjam. Jā, kā tā, jā. Un tad tādā nepiespiestā gaisotnē mēs mēģinām papļāpāt par dzīvi, dalīties iespaidos. Un tā auditorija, kas pie jums nāk, ir Jelgavas auditorija? Lielākoties, jā, uz šiem te radošiem darbnīcām vai sarunu vakariem ir jelgavnieki, vai tu tuvāk tur pa novadiņiem, kaut kur, kas bet uz svārku šūšanām, tur gan jums rīdzinietas, vismaz manējās rīdzinietas brauc pie tevis. Svārku šūšanām procentāli, man liekas, pat ir vairāk tieši rīdzinietas. Un kā izpaužās tie vakari, jeb dienas, kad šūj svārkus, tās, man liekas, ir pats brīvdienas, vai ne? Tās var būt brīvdienas, piezvanīs Anna, Maija un tā tālāk, un teiks, mēs ar savām divām draudzinēm gribam jaunus svārkus un jaunu piedzīvojumu. Mēs atrodam kopīgu laiku, kad viņas var, un kad mēs varam. Un tātad viena dāma var izdomāt, gribu jaunus skaistus svārkus, bet lai viņas varētu pie tevis doties, lai paņem vēl divas draudzenes līdz. Jā. Ja? Un tad tas ir vesels piedzīvojums. Jā. Un tad mēs kopā iztaigājam tos ap tūkstoti. Nav svarīgs skaits, audums. Mēs ir kas ļoti ātri atradīs. Tikai šādus un tā, un tur mana konsultācija bet ļoti mazvajadzīga, ir, ar kuru mēs novazāsimies varbūt stundu. un es ļaušu arī pašai tur vazāties un skatīties. Mēs atrodam audumu, izspriežam garumus, kuplumus, cik tad kādus mēs viņus tur taisīsim, tad šojam pussauli vai sauli, jo tas ir konstruktīvi, vienkārši ir izdarāms. Iemaņām nav jābūt, jo mēs kādreiz visu skolā esam tur ar adatiņu šķērīt. Un ja vajadzēs, jūs parādīsiet. Jā, mēs visu parādīsim, kas ir jādara. Protams, jebkurā procesā būs arī izaicinājumi kaut kāds brīdis. Kad besis nāk virsū. Jo nav tikai tā kā, ka mamīti, kas lutina savu bērniņu, un visu viņa vietā izdara, tur katram ir savs process, kā viņš tur jūtās. Un tad dodam norādījumus, dodam piegrieznīti, lūdzu zīmē, tā, un atliec tā, un piesprot dadatiņu, un samēri, un atmēri, un nolīdzinu draudzinē apakšmalu uzkāp uz galda, un tad parādām, kā to izdarīt. Šūšanas darbus, tā es pati, šūvējas mēsters, pie šūjmašīnas šūšanas darbus, bet pārējos pa lielam, pašas. Jā, pa lielam pašas, un minimālais laiks, ar ko jārēķinās, ir 3 stundas. Bet toties būs skaisti svārki, vai ne? Tā kā grib. Nu tādi svārki, kā gribas. Daigu, tu savā darbā ļoti daudz izmanto modernās tehnoloģijas. Vismaz Facebooku tu ar bildēm, ar stāstiem ļoti izmanto. Ko tu teiktu tām uzņēmējām, kam arī ir savi sapņi ar tādām vizuālām lietām? Ko darīt? Kas ir tas, ko tu esi apguvusi? Kas ir kaut kādas grūtības, ar ko tu esi saskārusies? Mums sievietēm ir, es mēģinu pareizi sakot, es mēģinu nodibināt attiecības ar naudu un to, kas man patīk darīt, un noticēt tam, ka tas, kas man patīk darīt, tas arī nesīs naudu. Tātad, ja es ļoti esmu pārliecināta, ka tieši, ka tas manu sirdi silda, tad tās bažas par to, vai es to varēšu finansiāli līdz atļauties un līdz galam izvilkt, tas nu gan ir tas, ko var tā kā pagrūst kaktiņā projām. Tad pirmais tu skaties, kas tevi pašu kas man aizrauj, jā. Un otrais tu skaties, kā es varu noticēt, ka tas, kas man aizrauj, ka es ar to arī varēšu pelnīt. Jā, un vēl viena lieta, tad, kad es arī lieku kādu postiņu. Lietas Facebookā iekšā, Facebookā, jā. Es, izlaižu caur vairākiem sietiem, droši vien arī neapzinātiem, bet viens no tiem ir tāds, kāpēc pārējiem tas būtu jādzirt, vai jāredz, vai jāizlasa. Vai tas kāpēc? Dos kādu vērtību pārējiem? Tas dod, jā, vai es tikai, šeit arī tas, ko es sevī mēģinu noķert, tas, ko es pateikšu, izdarīšu un parādīšu, vai tas ir mana lielīšanās un savu spalvu uzprišināšu, cik es kruta, cik es tur varošu vai tā tālāk.
Vai arī tas tiešām reāli kādam būs noderīgi. Mm-hmm. Nu, protams, tas tik un tā ir mana pozīcija, tā tik un tā ir mana sapratne, bet tas attiecībā uz savu sirdsapziņu. Mm-hmm. Tad es esmu saskaņā ar savu sirdsapziņu. Nu, ja dažreiz sanāk pāršāta strīpa, un varbūt sanāk pāršāta strīpa. Nu. Bet tā tu mācies, un tā jā. Tu izdari secinājums uz priekšu, vai ne? Nu jā. Mm-hmm. Bet impuls, tad ir sākumā ir impuls, tad es gribu šito nopildīt, es gribu šito parādīt. Impuls, labi, sataisim, sāku likt, citreiz ir tā, sāku likt, domāju, Daiga, mm-hmm. un kam šitas te vajadzīgs? Papriecājies pati, mm-hmm. izpriecājies, tātad, pļauj sev pašai ar sevi būt labi, taču nevajag, lai tev tie simti tur nolaiko par to, ka tev ir bijis labi. Jā. Tas ir viens, ko es cenšos tā kā noķerot. Ievērot, jā. Kas bija pats grūtākais tev ejot uz šo te mērķi, uz to savu modņas sātu, uz tavu modas namu, lai to dabūtu gatavu? Tieši tas, kas bija pirms 3 gadiem. Grūtākais bija pieņemt to savu, nu to, ko mēs mēdzam saukt jātur par to tumšo pusi. Savu tumšo pusi. To, ka tu vari būt dusmīga. Jā, ka es varu turēt kādu aizdomās mm-hmm. un tā tālāk. Tas bija grūtākais. Un... Kā tu to dabūji gatavu? Nu, tikai tāpēc ļauju to izdzīvot. Mm-hmm. Es ļauju sev izdzīvot. Un cenšoties nepārmest par to, ka es esmu tāda maita. Mm-hmm. Un kā izpaužās, ka tu pieņem to savu tumšo pusi? O. Ka tev vienkārši mīļa Daiga, tu esi mīļa Daiga, mīļa, viss mīļa, lai kas arī būtu mīļa, jo faktiski es saku, mēs jau nodaram sev un citiem pāri, tad, kad mēs neatzīstam, kāda mēs esam, un tad, kad mēs to atzīstam, jo cilvēki tiešām visbiežāk redz mūsu visas gaišās puses un mūsu potenciāls un tā tālāk, un tas, ko tu tur ņemies, pati sevi, ar sevi paņemies un pati sevi pamīļo. Bet tāpēc, ka tu esi paņēmusies, tas tev dod skaidrību, vai ne? Un tāpēc tu vari sākt rīkoties. Jā, tas dod skaidrību un tas arī dod man brīvību. Mm. Tas man arī kur dod tu brīvību. Sev tagad ļauj brīvību, kur tu agrāk nevarēji sev tā atļaut? Es, piemēram, vīram varu pateikt, ka viņš man tā ir izbesījis ārā, kad viņš man tā ir iebijās un varu pasūtīt tur, kur es gribu pasūtīt, tad, kad man, bet tas ir reti, paldies Dievam, halleluja. Nesen bija tāds gājiens, es domāju, es jau redzu, Daiga norāvies, malacīt, ak, norāvies, labi, norāvies, tad norāvies, jo ir tāds reiz, kad tu saprati, viss, tad nevar to vilcienu apturēt, tas vilciens tā uzņem ātrumus. Un viņš tā uzņem ātrumus, bet tad labi, bet ja viņš uzņem ātrumus, tad es arī pateikšu, un pēc tam es pateikšu par Simiņa Ezestrānca. Jā, un kā tu pēc tam pielaizies? Es vienkārši saku piedot man, ka es tā darīju. Un, bet, attiecībā uz vīru, viņš ir mans balkus gājējs, un līdz ar to viņš saprot. Viņš saprot, un viņš arī mācās to personīgi neuztvert. Nu, tā kā neapvainoties. Viņš tā kā ļauj savu laiku tā nebija. Viņš tev vienkārši ļauj vietu, kur šitas pūķis var savu uguni izdabot laukā. Jā, tā ir laukā. Viņa skola. Tur viņam ir sava skola. Mums katram savas mācības stundas, kas jāaiziet. Jā, un otrs ir tiešām reāli noticēt, ka nekas slikts nevar notikt. Ar darbu, ar ģimeni? Nu, tad arī ko. Protams, mēs runājam par to, tēmas izaugsmes lietu, tātad nekas slikts nevar notikt. Nu, un tad es tur pazaudēšu to vai to. Tas ir prātam, tagad vajag to barību tādu, un es dodu, saku, Daiga, tad, kad nebūs, tad nebūs. Un tad arī domās, vai tad arī raizēsies. Vai jo apstādinātu tevi tieši, ja tu tagad sāktu uztraukties. Jā, Bet tu sev pasaki, es tagad daru. Un tad, ja kaut kas notiks, tad arī ir izcināšu. Jo tas arī šobrīd ir ikdienā dažreiz apstājās. Tā ideālā bildīte, ko es ar tevi sarunā uzzīmē, viņa jau nav vienmēr 24 stundas diennaktī. Tāda bildītē tur ieviešās visādākas korekcijas, un ir brīži, kad es atkal saprotu, ka es šausmīgi slikti jūtos, un tas bija pēdējā sliktā mana jušanās, bija kaut kāda pusotra nedēļa atpakaļ. Un es saprotu, ka es esmu zaudējis kontroli par to vietu, kas ir mana vieta, un es zaudēju viņu tāpēc, ka es pati esmu nodevis savu skaistumu ideālus. Vai saprati par to, kas ir, kas ir labi, kas ir skaisti, kas ir un tā tālāk. Paka, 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 mīmiņ. Tagad te ir tāda svarīga lieta.
tad, kad tu slikti sajūties, vai es pareizi saprotu, tad, kad tu slikti sajūties, tu pievērs uzmanību, kāpēc tu tā jūties, un tas tev norāda, kur kaut kas ir jāsakārto, kur ir jāizmaina lietas. Tātad tā sliktā sajūta nav viskaut kas briesmīgs, bet tas ir vērtīgs zinnesis, vai tā? Jā, tās ir brīnišķīgās mācības stundas, kas varās klasiski skan kā tādas, jo es domāju, ka es superīgu skolu joprojām izeju. Es negribu mācīties pa lielam augstskolās. Jo es izēju tāds, jo katras šitas notikums, lai es piemēram, varētu tagad pārdzīvot, tagad, Dievs, kādā es murgā pabiju tagad tur šito visu un, kāpēc, nu, un pārmest sev, kāpēc es vispār piekritu tam. Un tā tālāk, un tā tālāk, es domāju, Daiga, tu esi tik laimīga, un tev vajadzēja tik maz, tavi liktenis deva tik maz, pat ne triecienu, tātad tev vajadzēja patiesībā tik maz, lai tu to ieraudzītu un, un nepiedzīvot pēc tam katastrofu. Un klausies, tu man izskaties tiešām pēc tāda kārtīga karavadoņa, kurš tur tajā savā kara laukā un dara, un tad ir jāpiedzīvo kaut kāda sakāve, bet priekš tam, lai izdarītu secinājumus un uzvarētu karā kopumā, no kurienes tu ņem savu spēku? Spēku, iedvesmu, kas tevi uzlādē, ka tu spēji pēc tām visām briesmām atkal celties augšā un darīt tālāk? Es domāju, ko es arī varbūt kādreiz pārdomāšu. Kā, man tā kā patīk būt vienai un tur ar vienu nekomunicēt un nedarīt, tā kā, un izņemties ar sevi tur, un tad, kad tu esi izņēmies, tad vienkārši uzspīd saulīt un parādās varavīksne un svētīgais lietutiņš nolīst. Bet tagad es vēl ķeru sevi pie tādas sajūtas, ka iespējams, ka man tāda atpūta un viendabīgums nemaz nav vajadzīgs, kad nu, tik daudz, kā es esmu iedomājusies, ne, viņš ir vajadzīgs, bet ne tik daudz man necensties katrā brīvdienā, nu, kas ko brīvā brīdī, tā kā uzliktu akcentu, un tagad, Daiga, tu atpūtīsies, tagad tu respārtēsies, jā, un tad, un es sapratu, nē, es tomēr, laikam, tā, es saku, tā mana darīšana ir mana meditācija, kad man ir vienkārši jādara kaut kas cits, Tātad, un es arī tāpēc šobrīd varu teikt, es piemēram atēju no tēmas dažbrīd, ja es aizbraucu nesen uz mūsu Latgali, kur vīrs taisa māju un es iekārtoju klētiņu tur. Es vienkārši daru citu lietu, es domāju citas domas par kaut ko citu un tad es sevi radinu, ļoti maz vēl šobrīd, bet radināšu pie tā, ka es esmu gatava nu, dot, es jūs iesāktais tās, bet tā, lai... Nu, tas tā ļoti, ļoti dabīgi no manis nāk, ja tagad es ar to došanu, es tādas arī podas sagāzusi piesakoties. Kur tu sev nodarīji pāri ar došanu? Ar došanu? Es tev nenodarīju pāri, es tev uztaisīju kārtējo pārbaudas stundu. Nu tā, es vienkārši to varēju nedarīt. Nu kā, mēs varam sevi pārbaudīt maigāk un varam pārbaudīt drastiskāk. Tas pats ar tiem liktenis sitieniem. Viņš var būt tāds mazs, tikai tāds pendulīts. Jā, ja pievērš uzmanību. Jā, un tu viņam pievērš uzmanību, un viss ir okay, un tu to lielo kūliņu neapmetīsi. A, nepievērš uzmanību. Nu, tad gatavojies, jā, cik ilgi kūliņos, jā. Nu, jā, tā es, piemēram, ierodos. Un saku, es varu darīt visu, ko jūs man liksiet, nu, tur citiem cilvēkiem. Tad, kad man iedod darīt to, ko man iedod darīt, Es domāju, fuj, cik riebīgi, es taču šito nebiju pelnījusi, es šitā nemaz negribēju, es tur gribēju labā puķis vāzē kārtot, jā, bez viņas. Es domāju, Daiga, un ko tad tu teici? Ā, es šitā sarunas ar sevi, man liekas, ir baigi paršās. Tu taču teici, ka tu vari darīt visu vispār. Un vakar tās gladiālas abītājas ierodas. Es zinu, ka tiem saimniekiem tur nu, ļoti daudz darba pirms septembra. Un es zvanot viņiem saku, ja kas, es arī protu saudzīgi apieties ar ziediem, es arī pati varēšu viņu sagriezt. Mana meitai vakar dzimšanas dienu, un es 9:00 vakarā sēžu gladiola laukā, un pati viņas griežu. Es domāju, forši, labi, labi. Nu, tad man bija sarunāts, kam es vēl tās gladiolas tur atvedīšu. Ak, tad gribēju. Dabūju. Jā, dabūju. Tāpēc, ka tu uzdrošinājies tēmu celt no pelniem augšā, reāli viņa ir kā Fēniks atzīmes, vai ne? Jā, varbūt tā arī varētu vai teikt, ne? Jā. Kas tu tāpēc esi kļuvusi? Ko tu tagad tāpēc spēji? Ja tu no nebūtu darījusi, ko tu zaudētu? Nu, es domāju tieši no tavām spējām. Kas tu esi kļuvusi ar to, ka tu to izdarīji, uzdrošinājies? Pateicoties tēmai, tātad es izgāju aptuveni mēneša intensīvo kursu mērķi sasniegšanā. Tādu es vairs neesmu izgājusi, un pēc šaubos vairs viņu grib iziet tādā formātā. Bet es izgāju un sapratu, ka tik mērķiecīgi es izrādās proti darīt lietas. Tiešām un uz visu banku, tās bija tas. Otrs tas, ka man tiešām var piederēt. Man kaut kas šai dzīvē materiālā izpausmē var piederēt. Man nav jāšautās pa pasauli un man tas pieder. Tas, ja tas arī nav tik vienkārši noticēt, ka man var kaut kas piederēt, tas var būt mans.
Un tad tā, un arī tātad, ļoti tātad vieta, kur es varu kultivēt savu saimnieces sajūtu. Tātad saimnieces, kā, vispār saimnieces kā tādas, nu, par, jo nu, tātad, mēs arī iekšēji pats savu saimnieks esam un viss kaut kā savādāk. Tātad saimnieces kā tādas. Nu, šī sajūta, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīga. Vai man ļoti patīk tā, tā bildīte, kuras atkal var vizuāli iztēloties, kad es stāvu riktīgi brangas lauku sētas pagalmā, kur ir guļbūves mājas, kur ir kūtis, kūts, klēts. Un es negribu atgriezties šais laikos. Nebūt, nē, man tur ir daudz aizspriedumi par šitiem laikiem. Bet man ir riktīgi vilns brunči ar apaksbrunčiem un varbūt vēl kādi brunči. Un es zinu, kas notiek manā laidarā, es zinu, kas notiek manā druvā. Es zinu, ka mans vīrs ir paēdis apmīdots, ka man bērni ir veseli, brangi, basām kājām skrienoši pa peļķēm. Un tā tālāk. Un piens pilns ar putām svaigi, izslauktām slauktuvē. Tad es zinu, es šo sajūtu varu kultivēt. Tā ir tā, man tēma ir mana dzīves atkal, šīs skola, tā ir tā. Tāpēc man tā vieta droši vien ir iedota savā ziņā, jo tur es caur turienu es to varu sevī mācīties. Un tālāk, es saku, es tādu lieku klāt ģimeni, jo es esmu tik ļoti bijusi aizraugusies varbūt ar tām tēmas lietām, un joprojām ar viņām aizraujos, bet nu, nu man ir arī blakus vēl viena joma, un trešā joma tāds ir tas mans burbulīts, jā. Tas, kur es negribu aizmirst. Jā. Daigu, ko tu teiktu sievietei, kas ir šobrīd tāda nopietna lēmuma priekšā, kā tu biji pirms tēmas, pirms tu uzņēmies to 3 gadus atpakaļ? Jeb arī varbūt sievietei, kura grib kaut ko savu sākt? Ej un dari. Tas izklausās vienkārši, bet ir kaut kādas mazās lietas, no kurām tu nebaidies. Tātad tev ir nu, kaut kāds droši vien lielais mērķis, kuru tu gribi sasniegt. Bet, ir, nu, bet lai tu strienī, tur ir droši vien daudz mazi gabaliņi, kurus tu pat varbūt līdz galam neapziņos. Tad tu varbūt pat šobrīd, tieši šobrīd čeku klausoties, tu iedomājies, ka, tam tavu, ka tu gribi izdarīt tagad iet izmazgāt grīdu tur, kur tu pēc tam klāsi dvielīt un kaltēs dilles. Nu, jo tavs sapnis varbūt ir šāvēt augus. Tātad, bet tu viņus nežāvē tāpēc, ka tev tur nav atbilstošie tātad hops. Bet tu taču tā tur piecelties, aiziet izmazgāt grīdu, noklāt parastu dvielītu un tās dvielas sagriezt un salikt. Mans ieteikums ir nevis tik daudz, es netaisītu lielo mērķi, to gaismas pili kalnā neuzcelt, bet es skatītos, kas man blakus pie manas rokas ir, kas man ir šobrīd blakus, kur atrodas manas kājas, ko es šitien varētu tagad padarīt. Ā, tas ir baigi tālu no mērķa. Kurš teica, ka tas ir ļoti tālu no mērķa, varbūt tas ir tāds milzs lēciens, ko tu pat nevar iedomāties, ja? Kad tās prāts tikai to ir izdomājis, ka tas ir tālu no mērķa, tās dīles tev izpirks. Tuvāko 24 stundu laikā, un tu par to nopirksti žāvētavu. Super, super. Nu, kaut kā tā. Mīļie, viena no lietām, ko es un Mišela ļoti piekopjam, ir, mēs uzskatām, ka tur, kur mēs gribam mācīties, mums ir vienalga, kurā pasaules malā tas cilvēks atrodas, pie kā mēs gribam mācīties, jo tas ir neatsverami, ko no šī cilvēka iegūst. Un viena lieta ir pie tiem, kas pārvalda kaut kādas mācības. Otra lieta ir praktiskie cilvēki, kuri jau ir sirds gudri, daroši, un no kuriem tā enerģija staro ārā vienkārši ar tādu jaudu, ka pamaz neliekās. Un tas ir iemesls, kāpēc es braukšu pie Daigas uz viņas tēmu, pie pirmās iespējas. Un es aicinu arī jūs aiziet vienkārši kaut vai tāpatās ciemos pie Daigas, jo pabūt tādu cilvēku enerģijas tuvumā nozīmē, ka tevī arī kaut kas sakustēsies, lai tu darītu to mērķi, kas ir tev iekšā. Vai arī, lai tu saprastu, ā, nē, man tas neinteresē. Tad, ja jums noderēja tas, ko Daiga stāstīja, kāda viņa šeit bija, ar ko viņa dalījās, ierakstiet komentārā, kas tieši noderēja, jo tas cilvēkam atdot to enerģiju, ko viņš ir šeit ielicis iekšā. Un tā kā jau es vienmēr solu, ja mūsu karaļvalsti kāds gribēs pielāčot ar netīrām kājām, mēs to kancelēsim vienkārši. Katrs var lāčot savā karaļvalstī ar savām netīrām kājām. Tāpēc, kad es teicu, ka es atvarēšu baidīties, ko jūs tur ierakstīsiet. Un es viņai apsolēju, es izdzēsīšu, ja būs kaut kas draņķīgs. Jā, paldies. Okay, paldies tev, Daiga. Un paldies treininglēm, paldies Elīne par to, ka ļāvi mums te uzdarboties mūsu, ar mūsu apgriezieniem. Paldies. Jā, paldies.